Tad vai jums šī te kārtēja atstādināšana bija vairs pārsteigums? Nu jau vairs nav pārsteigums, ja sajūta ir tāda, kad pašreizējais knāba priekšnieks Vilnīts agonē. Manā rīcībā ir nepārbaudīta informācija, bet iespējams paties, ka par šo faktu, par ko Vilnīša kungs ir atlaidis Vilka kungu, viņš jau bija vērsies prokuratūrā, bet prokuratūra bija noraidījusi Vilnīša iesniegumu. Tātad šis vēlreiz tikai pierāda to, kad ir kaut kādi izmisuma soļi, visticamāk saistīti ar to, ka pašlaik ir izveidota komisija, kas gatavo ziņojumu par tām nelikumībām, ko pats Vilnīts ir veicis savā dienestā. Un vai nav iespēja kaut kā izskatīt vadības maiņu, ja šobrīd knaba agonē? Nē, ir likums, saprotiet, nu nav tā revolucionārā pārliecība. Tāpat savā laikā varēja Kalvīts izdarīt, nepatika loskutos, varēja izmest, nu tomēr nevarēja. Ir nepieciešami fakti, ir nepieciešami pierādījumi, likums paredz izveidot noteiktu komisiju, tā arī izveidota, viņa tūlīt drīz beigs darbu un iesniegs savu ziņojumu valdībai. Vēlāk valdība vērsīsies pie Saeimas, kurā ir tiesības atbrīvot Vilnīša kungu. Tāda ir tā secība, bet to, ko Vilnīts dara, nu visticamāk, viņš zina, ko pats ir darījis un līdz ar to izmisīgi mēģina kaut kādā veidā iespējams pat atriepties tiem cilvēkiem. Vai knap šobrīd ir funkcionēts beigas? Izmeklētāji, jā, bet tas neveicina viņu darbu. Nu, to jebkurš redz, jebkurš cilvēks Latvijā noteikti, kas skatās televīziju, ir strādājis vai strādā kādā kolektīvā. Un tas, vai viņa darbs ir produktīvs, ir ļoti atkarīgs, kā pret viņu izturās priekšnieks, kā kolēģi un biedri, un tas veicina tā darba produktivitāti. Es teiktu, ka tādā gadījumā knāba produktivitāte nav uzlabojusies. Ja gadiem mēs redzējām, kā arvien vairāk lietu ir, arvien vairāk aizturēto, tad tagad tas ir, es teiktu tā, ka tas ir iesēdies vienā līmenī. Ja. Iznāk tiem, kuri apkaro korupcija ir jācīnās ar pašu priekšnieku, lai viņš galīgi nepiegriezt viņiem skābekli.